Latvijas virslīgas čempionāta mačā hokeja klubs Smogo LSPA uzņems hokeja klubu Dinaburga no Daugavpils. Uzmet pa ledu, būtu pacēls rīpu kādus 25 cm. Ir slēdus, būtu 1-0 rezultāts. Tagad aktīvi uzbrukumu vārti! Lūk! Iekrīt Mogo komanda aizsardzībā un atklāja. Maču rezultāti jau nepils 2,5 minūtes nospēlētas. Un šķiet, ka vārds guvis ir Vadims Vabiševičs. 8. Numurs, viss hokejs jau 22. aprīlī viņam apritēs 41 gads. Un tagad bīstams izvienas. Pankevičs metiens vārti! Nu, lūk! Iekrīt aizsardzībā. Gluži, kā saka, uz līdzenas vietas Smogo komanda. Un Kazanovs kapitulē maz viņam metienu šajā spēlē. Jā, vēl minūte 8 sekundes. Nu, šis vairākums izskatās jau labāks. Priekš Daugavpils komandas Edgars Ozoliņš met rīpu ārā, bet tur pie borta ir Šūnovs. Bērņiks Marti! 3-0! Vai tiešām Daugavpils grib uztaisīt? Deja vu, kāds bija Daugavpilī. Un labs moments varēja šeit izveidoties Daugavpils hokejistiem. Tagad līdzgars dodās uz priekšu un tur, protams, 2 minūtes un vārti! Vārti, manuprāt, šeit vajadzētu ieskaitīt. Nu, aizturētais sots, kā nekā rīpa bija pie Mogo komandas. Lūk, nav vārdu, mums netiek ieskaitīts. Darbojās Mogo hokejisti, bet nu... Pagaidām nesekmīgi. Nespēj uzlaust pretinieku vārds. Tagad Gricīns metiens vārti! Nu, rehabilitējās un, kā saka, taisnību uzvarēja. Taisnību uzvarēja, viens vārds gūst. Nu, vārdu priekš, šķiet teicam, piespēl šeit izdarīja Gats Gricīns un Jūra Ziemiņš. Tomas Zēle arī bijušais Latvijas U20 izlases kapteins. Un vārti! Precīši šāviens, nu rīpa izlidot cauri vārdu tīklam, nu tur bija pārliecinošs vārdu gūms. Elvis Želbovskis samazina, gluži ne no kurienes Elvis precīzi met. Un vārti! Nu lūk, kā nospēlēja Andris Siksnis! Mogo komanda Gavilē atspēlēsies, viņi ir no 3-0, panākusi 3-3 rezultātu. Tagad Oluņaus, atslīdos priekšu, Oluņaus, labi iespēja un vārti! Daugavpils komanda pagarinājumā izrau uzvaru, Oluņaus 9 spēlēs gūst 8 vārtus un... Dramatiskā cīņā Daugavpils komanda noslēdz šo maču ar uzvaru. Skaists moments Oluņovam. Viņš te lielisks nomānīja Renāru Demiteru. Un rīpu ieslidina starp kājām Henrijam Ančam, atnesot savai komandai uzvaru.